Šonedēļ zemkopības ministrs Jānis Duklavs apbalvoja 61 nozares pārstāvi, lauksaimniekus, speciālistus, zinātniekus, mācību spēkus un valsts pārvaldes darbiniekus par sasniegumiem lauksaimniecībā. Zemkopības ministrijas atzinības rakstu saņēma Latvijas valsts augstkopības institūta direktora vietniece Baiba Skrebele. Liels gods! Es nedomāju, ka es tik ļoti to būtu pelnījusi, bet nu, man ir tik labi kolēģi, kas es saprotu, ka ir pacentušies, lai es dabūtu to atzinības rakstu. Bet tikpat daudz arī vispārie pelnījuši. Ministru kabineta atzinības rakstu par ieguldījumu augstkopības attīstībā Latvijā saņēma arī Latvijas valsts augstkopības institūts, kas šobrīd ir pārmaiņu procesā. Viss šis gads jau mums pagāja tādā reorganizācijas gaisotnē un jāsaka, ka no vienas puses tas ir mazliet skumji, jo šis periods faktiski 10 gadu garumā, kad mēs bijām valsts zinātniskais institūts, ir bijis ļoti ražīgs ar daudziem veiksmes stāstiem, ar labiem darbiem, ar sasniegumiem, bet no otras puses šogad raiņa gads, un kā jūs zināt, pastāvēs, kas pārmainīsies, un tāpēc arī mēs esam pieņēmuši lēmumu, tātad mainīt savu statusu un iet šo reorganizācijas ceļu. Visus šos gadus mēs esam strādājuši augļkopības nozarē, strādājuši ar augļiem, ar rogām, visos virzienos. Šajos pēdējos 15-20 gados mums ir izdevies faktiski izveidot jaunu komerca augļkopības nozari, tādā izpratnē, kāda pasaulē komerca augļkopību redz. Tā kā tik tālu viss ir kārtībā, bet mēs ļoti bieži esam dzirdējuši no dārzeņu kopiem, tie, kas audzē dārzeņus komerciāli, ka viņiem ļoti trūkst šo zinātnieku atbalstu. Mēs izlēmām, ka mēs apvienojam spēkus ar Pūras dārzkopības pētniecības centra zinātniekiem, arī vēl piesaistam vīnogas kolekcionārus un veidojamies par dārzkopības institūtu. Līdz ar to mēs paplašinām savus pētījumus, iekļaujot tātad savā pētniecībā arī dārzeņus. Ja mēs līdz šim bijām valsts zinātniskais institūts, tad turpmāk mēs būsim Latvijas lauksaimniecības universitātes pāraudzībā. Šeit ir spēcīgi zinātnieki ar ļoti labu, lielu uzkrātu zināšanu bagāžu, ko mēs varam nodot tālāk studentiem. Tā kā beigās es domāju, ka lēmums ir pareizs un ka turpmāk mēs varēsim, kā saka, savus pētījumus veikt plašāk un iegūmus noteikti visiem būs. Šo reorganizācijas procesu atvieglo Izglītības un zinātnes ministrijas projekts, kurš realizēts ar Eiropas struktūra fondu atbalstu. Projekta ietvaros īstenotas daudzas labas lietas. Mēs esam gan veikuši tādus nelielus remontdarbiņus iekšienē, lai uzlabotu cilvēku darba apstākļus, lai modernizētu laboratorijas. Mums ir izdevies arī iepirkt labas iekārtas, kas mums pētījumiem turpmāk noderēs. Šis projekts ļāva arī piesaistīt ekspertus, kas palīdz mums izstrādāt dažādus stratēģiskus dokumentus, teiksim, pētniecības programmu līdz 20. Gadam un arī attīstības stratēģiju un citus. Tāpat bija iespēja piesaistīt speciālistus, kur izvērtēja mūsu līdzinējo darbu. Nu, auditori viņi saucās, bet nu, patiesībā tas tāds darba izvērtējums visās jomās. Un arī saņēma priekšlikums, ieteikums mūsu darba turpināšanai jau jaunā statusā, jaunā institūta formātā. Tā kā esam priecīgi par šādu iespēju un tiešām ļoti, ļoti gribās cerēt, ka nu, visas tās labās lietas, ko mēs esam uzsākuši strādājot iepriekšējā statusā, mēs arī varēsim turpināt un, protams, attīstīt un ka mums veiksies arī turpmāk. Un tad vēl viena lieta, ar ko gribu palepoties, kas mums arī ir izdevies izdarīt, tātad tagad tikko pašās gada beigās ir nākusi klajā vismaz 2 gadus rakstītā grāmata Augļkopība. Vairākus 10 gadu nebija mums šādas, nu, ja tā var teikt, modernās augļkopības grāmatas. Un te nu ir likuši spēkus kopā gan mūsu institūta zinātnieki, gan Pūras zinātnieki, gan arī vēl kolēģi no citām institūcijām. Un tātad šī būs grāmata, kas būs noderīga gan augļkopiem, kas audzē augļus un ogas komerciāli, gan studentiem, protams, kā mācību līdzeklis, arī vidējā posma mācību iestādēm. Un arī, principā, jebkuram, kurš audzē augļkokus, ogulē savā dārzā, un kurš grib saprast drusciņu dziļāk, kurš grib izpētīt, kāpēc tas notiek tā, drusciņu paskatīties, kāpēc tas kociņš kalst nos, ne tikai vienkārši izdomāt, oho, špricēšu kaut ko virsū un viss būs labi. Tātad ļoti, ļoti ceram, ka šī grāmata būs noderīga daudziem cilvēkiem Latvijā. Šīs augstais valdības novērtējums, šis ministru kabineta atzinības raksts, tas ir kā tāds skaists punkts, ja, tātad pabeidzot strādāt Latvijas valsts augļkopības institūta statusā un pārējot uz jaunu statusu, par ko, protams, mums ir liels prieks.